Pasaulē ir sācies bezpilota lidojošo aparātu, kas filmē visu no augšas bums. Šos te lielos lieto tikai profesionāļi, bet mazākus var nopirkt jebkurš interesents. Un ar tiem nu ir sākušās problēmas visā pasaulē, arī pie mums Latvijā. Lidojošos drons redzējuši piloti, kas veic nosēšanos lidostā. Arī ir bijuši tādi gadījumi, ja, kad pilots nosēžoties redz šo dronu pa labu vai pa kreisi no sevs. Šie gadījumi ir bijuši. Bet, ja runājam par Latvijas gaisa satiksmi, tad vislielāko problēmu rada mums šīs frekvences, ar ko šie droni strādā. Šīs frekvences traucē mūsu iekārtām. Nu, šokējošākais ir tas, kad gandrīz notika ar Air Baltica lidmašīnas saduris un nolaišanās stadijā etapā. Piloti lēš, kad apmēram 30 metri attālumā viņi palidoja viens otram garām. Un attiecīgi ir bijis arī, ka tiek traucēta Latvijas gaisa satiksmes navigācijas līdzekļu darbība. Tā, ka nosēšanās radars vai tālu mērīšanas sistēmas tiek vispār izslēgtas. Kopš lidojošos aparātus var iegādāties par nepilnu 1000 eiro, cilvēki to sāk uztvert kā rotaļlietas, neapzinoties, ka jebkurā brīdī drons var zaudēt kontroli, tādējādi kļūstot par apdraudējumu apkārtējiem. Tiešām ir iespēja pazaudēt radiosignālu kā tādu. Un tajā brīdī gudrākas sistēmas atgriežas pie paša tā īpašnieka, bet viņš neredz šķēršļus pa ceļam. Proti, viņš it kā ir pazaudējis signālu, viņš zina, kur doties, bet ja mēs pa ceļam esam aplidojuši riņķī kokam, mājai vai vēl kaut kam tam līdzīgam, viņš ieskries. Ir zināmi gadījumi, kad lidaparāts ir ietriecies automašīnās, sapinies elektrības vados, izsit sēkai stiklus. Līdz šim gan viss beidzies bez nopietnām sekām, tomēr speciālisti lēš, ka bezatbildīgā lidināšanās ir tīpaši virs cilvēku galvām agri vai vēlu beigsies bēdīgi. Vislielākā iespēja traumēties ir tāpatās kā, teiksim, lielajā aviācijā – pacelšanās un nosēšanās. Un pieņemsim, ka tur ir kāds pulciņš ar cilvēkiem riņķī un bērns, kuram ir ļoti interesanti, grib pieskriet un pataustīt. Tur var gadīties visādi. Vai tiešām atkal jāgaida, kamēr kaut kas notiks, lai tiktu pieņemt atbilstoši likumi? Lielākajās pasaules valstīs, piemēram Anglijā, jau sen šiem lidaparātiem ir strikti noteikumi, jo ir notikuši nopietni negadījumi. Jums ir jāievēro 50 metru distanci no mašīnām, ēkām, veikaliem un jebkuras personas. Iedomājieties, ja šī plastmasas rotaļlieta nokrīt jums uz galvas, propeleris griežas un ja tajā iekļūst jūsu pirksts, tas būs nost. Tagad modē ir sacensību helikopteri. Tie ir ļoti populāri un viņi pārvietojas neticami ātri – 60-70 km stundā. Un ja lidaparāts nokristu, tas varētu arī nogalināt. Tāda situācija kā pie mums, kad vismaz reizi mēnesī tiek traucēta lidmašīnu satiksme Anglijā, nesot iedomājama. Pat šāds mazs lidaparāts var sagādāt jums kriminālu procesu un lielu naudas sodu. Ja tu lidini dronu blakus Boeingam, tad esi gatavs saņemt vismaz 1500 mārciņu sodu, ja nedaudz vairāk. Toties Anglijā ir uzbūvētas speciālas trases, kur lidināties. Tur arī notiek sacensības par labām naudas balvām, bet uz ielas dronus lidina, kā saka Kristofers, tikai idioti. Parasti uz ielas nevar redzēt nokritušu dronu, ja vien tas nav kāds idiots, kurš to ir lidinājis, un tas arī nokritis ielas vidū un pāri pārbraucis autobus. Bet ja nu tas tomēr notiek, tad vajadzētu redzēt tā īpašnieku skrienot citā virzienā, tāpēc, ka labi zina, kādas būs sekas. Pašlaik arī Latvijas likumdošana šiem lidaparātiem sākusi pievērst nopietnāku uzmanību un sadarbība ar 42 valstu speciālistiem tiek izstrādāti noteikumi, kas cerams stāsies spēkā jau nākamajā gadā. Ja latvieši vēl nezina, ko darīt, ja jums nāk virsū bezpilota helikopters, tad Anglija jau gan sen zina, kas jādara, un varam izstāstīt arī jums. Jāmet virsū vai nu lakatiņš vai jaka, viss, kas par rokai pagadās.